Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas tautas kanāla skatītāji. Jau 17. reizi ar jums studijā Kaspars un Māris, nedēļas apskatā, kas lācītim vēderā. Un tagad Kaspar monologs. Jā, šodien daudz interesantu tēmu, tādēļ neatslēdzieties, atgādinam, ka jūsu laiks, šērs, dalīšanās ar informāciju ir ļoti nepieciešama, un šādā veidā jūs varat atbalstīt arī Latvijas tautas kanāla darbību. Sākumā, kā vienmēr, disclaimer, atruna, raidījumā dzirdētais ir pilnīgs izdomājums, tam nav nekāda saka realitāte, mēs neuz ko neaicinām, mēs neko neorganizējam un pilnīgi neuzņemamies atbildību ne par vienu no mūsu paustajiem vārdiem, jo tas ir pilnīgs murks, jo lācis saēdās vakar āboļus un purkšķu. Pilnīgi tā, jā. Labi, ka nesarūgušs vismaz purkšķētu un vābuļot. Nē, viņš kā Valdis Attāls teiktu, viņš tad, ja viņš sēst tos tādus abos, tad viņš streipa ļoti tautiskā rakstā. Nu ko, labi, nevilksim garumā, ķersimies lācītīm pie ragiem. Un es zinu, ka pirmā tēma mums ir ar Kaspara ievadu tekstu. Jā, pirms jau sanāk divām nedēļām. Tika dibināta jauna partija Latvijā, brīnums ir noticis, glābē ir atnākuši Rudolfs Brēmanis un politiska apvienība jaunlatvieši. Pirms mēs atbildam uz dažu skatītāju jautājumiem, ko tad mēs par to domājam un vai mēs to atbalstam vai neatbalstam, mazliet tāda priekšvēsture. Tie, kas atcerās, ja neatcerās, var apskatīties pirmos brīvības studijas raidījumus, kad es tikai vēl sāku strādāt uz entuziasma bāzes kopā ar Māri brīvības studijā. Pirmie vārdi bija, ka aiz mums nestāv neviens, mums nemaksā par to neviens, un tas ir tīri tautas kanāls, kurš darbojas cilvēku interesēs. Un ja tas tā nebūs, ja tur būs kaut kādas slēptas partija aģitācijas, vēl kaut kādas lietas, tad mēs no turienes būsim prom. Es to pateicu. Tajā brīdī, kad mēs uzzinājām, ka brīvības studijā Jānis Pļaviņš ar Babri un citiem darbojās politiskās partijas Latvijas pirmajā vietā interesēs, kā izrādīsies vēlāk, tajā brīdī mēs no turienes aizgājām. Nu, Pļaviņš jau kandidēja pat no tās. Jā, un arī Diāna Ulme, un arī jā. Petrovs, un arī Viedais Manels, un kas tikai tur nekandidē. Vēlāk būs vēlēšanas, un par lielu izbrīnu daudziem mēs neparādīsimies nevienā partijas sarakstā, lai gan tikām aicināti un uzrunāti, bet mēs palikām uzticīgi mūsu skatītājiem, līdz ar to arī turpinot turēt savu doto vārdu, pārstāvēt tautas intereses un radīt saturu, kas ir cilvēkiem nepieciešams. Šobrīd atkal jauna partija, kurā arī tika aicināti, un joprojām cilvēki sūta dažādas anketas, kuras var aizpildīt un iestāties šajā apvienībā, tad mazliet panalizēsim, kas tā ir pa apvienību, ko no viņas sagaidīt, un kas ir Rudolfs Brēmanis. Māri? Māri, nu, kas ir Rudolfs Brēmanis, to mēs varam parādīt ekrānu centrā sēž. Nu, pazīstas Rudolfu, protams, arī, jā, jo viņš piedalījās visos šajos, un teiksim, tas Baltijas ceļš, ko viņš organizē, man personīgi ļoti fascinēja, jā. Es arī viņā piedalījos, mēs bijām uz Igaunijas robežas, un bija patīkami satikt igauņus, kuriem bija tādas pašas problēmas tolaik, jā. Nu, tas, kad, teiksim, tajā laikā viņš vienu brīdi bija pie Gobzema, jā. Ne no visviena, bet braukāja, viņš bija. Braukāja riņķijā viņa pa visu Latviju, tagad Gobzems tur vizinājās autobusu, nu, kas ir ļoti jauna ideja. Visi brauc ar autobusiem, kā Šlesers. Visi brauc ar autobusu. Jā, un, ko tur pateikt? Nu, tagad ir nolēmis, acīm redzot, veidot pats savu partiju, nu, sajūties tik spēcīgs. Nu, cita lieta, kā es parasti vienmēr sāku, ko es domāju, ka cilvēks, kuram draud nepatikšanas lien politikā, ja. Nu, mēs zinām, ka Brēmanim ir šis te tiesas process, laikam procesā šobrīd, ja. Varbūt tas ir iemesls. Ja. Nu jā, nu tie, kas nezin, tā tad ir, var pameklēt informāciju internetā, bet ir tiesas process par 100 000 eiro izkrapšanu no
no kā tad no ārlietu ministrijas vai no kaut kādas diplomātas vai vēstniecības. Tad viņam ir arī aktīva tiesvedība tagad Boris Reznieks ir iesūdzējis viņu par autortiesībām un ka viņš ir izmantojis mūziku nesaskaņojot ar viņu. Viņš arī draudzējās ar jau populāro, ļoti populāro deputāti Grefcovu. Ir daudz zināmi citi draugi, bet es vēlos pateikt, ka Latvijas tautas kanāls, labi, es nerunāšu visu vārdā. Es teikšu, tas ir mans viedoklis, ka Rudolfs Brēmans jau ilgstoši ir politikā, bijis klāt dažādu partiju dibināšanā, arī tādas, ko mēs jau esam sen aizmirsuši, ir strādājis Dubajā vēstniecībā, ir piedalījies ar dažādos skandālos, atcerēties, ka brauca Zatlers un kas tur bija Šlesardēls, vēl kaut kas tur bija par uzturēšanās atļaujām. Vājons. Vājons, jā. Tādas lietas. Un Rudolfs Brēmans, kā varons ar Gobzemi, jau nobrauca vienreiz apkārt Latvijā ar autobusu, aicinot visus uz protestiem un uz jaunām cīņām, iesaistījās arī katram un katrai partijā, vēlēšanās startē netika ievēlēts. Šobrīd viņš izveidojas savu partiju, kura sastāv no cilvēkiem, kas daļa ir bijusi katram citās un katrai. Citās partijās. Protams, un Brēmanis nemaz neslēp, ka šī partija ir Gobzema ideju turpināšana. To pats viņš ir publiski paudis rakstā, kas jauns, jūs varat arī internetā izlasīt. Tāpat arī, ko vēl var pateikt, ka šajā partijā jūs atradīsiet arī daudz dažādas cilvēks, kas ir bijuši citās partijās uz iepriekšējām vēlēšanām, tādās kā Tautas varas spēks Pīriem Ējavā, tādās kā katram un katrai, kāds varbūt no suverēnās varas. Un ir cilvēki, kas skraida no vienas partijas uz otru partiju, es pat nezinu, uz ko viņi cer, vienkārši viņi visur ir. Un arī tāds Jānis Straumītis, arī Koratkovska, Koratkovska tur iekšā ir un citi mums zināmi aktīvisti. Vai es domāju, ka šai partijai ir nākotne? Nē, es uzskatu, ka nē. Es pilnīgi neatbalstu šo partijas veidojumu. Nekādu šķēršļus mēs viņam nelikšu, bet arī atbalsts no manis, un es domāju, ka arī no Latvijas tautas kanāla šai partijai, šai kustībai nebūs, jo viņi savu uzticības kredītu jau ir iztērējuši. Tas ir mans viedoklis. Nu, tavs viedoklis, nu, lielā mērā arī jāsaka mans viedoklis, jo, godīgi sakot, es šīm sīkpartijām arī lielu jēgu neredzu. Ja? Brēmans nav no tiem līderiem manā skatījumā. Kurš var, pieņemsim, kaut vai kā tas pats Gobzems, jā. Nu, vai kaimiņš savu laiku, par kur mēs ar šodien runāsim, jā. Varētu izcelt šo partiju saulītē, un tie, kas tur ir iesaistījuši, es domāju, tas ir samērā tukšā. Mans viedoklis, jā. Jā, nu, ņemot vairāk arī, kā tas viss tika organizēts, es zinu arī cilvēks, kas man zvanīja, teica, mēs aizgājām vienkārši jo aicināju, un vajadzēja varbūt atbalstīt, un cilvēki kaut ko grib mainīt, un tas ir pat ļoti pareizi. Bet aiziet turieni, saskarās ar to, ka vajag ID karti vai pasi, un vajag reģistrēties, un kas tur vēl. Un viņi nemaz nav zinājuši, ka viņi iet uz partijas dibināšanu. Jā, tas tāds tas dīvaini un pārāk smuki, jā, nu, par to nosaukumu, nu, es nezinu, vai nav starp, pat raku lekts. Starp citu. Augsti, jā. Starp citu, viens no arī Latvijas tautas kanāla viesiem izteicās, ja vēl bija kāds vārds, kas nebija latviski runājot sačekarēts un izpjurgāts, tad no Brēmanim ir izdevies arī šo vārdu sacūkot. Jā, nu tas nav, manuprāt, tas nav īstais nosaukums politiskajā. Kāpēc nevar uzlikt jaun Brēmaņas? Oi. Nu jā, un neapšaubām cita lieta, ko Rudolfs noteikti zina labāk par mums. Jā, viņš tomēr ir bijušais diplomāts. Viņam, kā mēs zinām, sakari ir. Jā, viņš uzzina ļoti daudz ko, un ar to viņš varēja uzrunāt, acīm redzot, šos sekotājus. Jā. Tā kā, nu... Saprotiet, dargie Latvijas tautas kanāla skatītāji, nu tie, kas arī skatās, kādas viņa pārraides, jūs varat turpināt skatīties, bet atcerieties, un ir sevišķi vairākas dušiem vēršos pie daļā dzīvuma pārstāvēm, skaists smaids nav tas, kas var veikt izmaiņas, nu vismaz politiskā apmērā, un pārāk daudz ir nesmukumu tur apakšā. Par visiem mēs nenāsim. Bet demokrātiska valsts, nu,
lai izdodas, lai veicās, bet uz Latvijas Tautas kanāla atbalstu. Nu, mums vispār nav plānā atbalstīt partijas, vismaz pagaidām. Nu, tādēļ, nevien mēs, nav izteikusi tādu piedāvu. Tādēļ, ka mēs turamies pie savējā kursa un neskatoties uz dažādiem spiedieniem, kas tiek izdarīti ik pa laikam, mēs esam noturējušies. Un es domāju, tieši tādēļ mūs arī cilvēki atbalsta un tieši tādēļ cilvēki arī mums tic. Un tieši tādēļ mēs arī cilvēkus iepriecinām ne tikai ar labiem raidījumiem, bet arī ar koncertiem, mūziku, ar dvēseles sirdi, jo mēs vienkārši esam. Ja ne pārāk labu mūziku, tāpēc, ka Māris joprojām nu iemācīs spēlēt. Jā, Māris joprojām nemāc spēlēt pats. Jā, bet par vienu citu, kur mēs jau minējām, par Artusu, parādīsim video. Dodamies uz nākušā tēmu, jā? Jā. Biežiem Saeimas deputātam un partijas KPVLV dibinātājam Artusam Kaimiņam tiesa piespriedusi sodu par grāmatvedības dokumentu viltošanu 280 stundu sabiedriskajos darbos. Kaimiņš tika apsūdzēts par viņa uzņēmumam Sijās suņu būda izsniegto rēķinu viltošanu. Prokurors sākotnēji prasīja Kaimiņam piespriest 9300 eiro naudas sodu, taču pirmās instances tiesa lēmusi par 280 darba stundām, no kurām tiks atrēķinātas 16. Tās Kaimiņš pavadīja aiz restēm pēc aizturēšanas Saeimā saistībā ar sākto kriminālu vajāšanu. Artusam Kaimiņam 10 darba dienu laikā no tiesas sprieduma stāšanās likumīgā spēkā ir pienākums pieteikties sabiedriskā darba izpildes institūcijā, valsts probācijas dienas teritoriālajā struktūra vienībā pēc dzīves vietas. Es jums nekādas komentāras šobrīd nesniegšu. Ļaujiet man saprast, tad man aizstāv, kas tagad ir noticies. Vēlāk Kaimiņš Latvijas televīzijai apstiprināja, ka tomēr ir nolēmis spriedumu pārsūdzēt, jo viņam nesot saprotama tiesas motivācija. Ja, ar nelielu pauzīti. Nu, tā beidzot, kāds politiķis Latvijā ir notiesāts. bet, ja godīgi, ļoti labi, ka viņam piespriedu šos sabiedriskos darbus, kaut kas viņam būs fiziski jādara. Nāks par labu veselībai. Māri, tavu naivumu, tavā... Ceturtajā gadu desmitā. Tajā tavā ceturtajā gadu desmitā. Kāpēc vajadzēja tā teikt tagad? Klausies, 280 stundas, tās ir 35, izdalot ar 8 stundām, ja strādā 35 dienas. Kurš tev ir teicis, ka viņš strādās fizisku darbu? Sabiedriski, sabiedrības labā var strādāt arī valsts prezidenta kancelējā, pildīt kādus tur dokumentus vai atskaites. Galā ordeni viņš saņēma, kā medaļu. Medaļu, jā. Medaļu. Saņēma, ka KPVLV saņems priekšsēdētāji. Cilvēktiesība komisijas priekšsēdētājs viņš bija. Jā. Lūk, šādus cilvēkus apbalvo valsts prezidents. Notiesātus, jā. Nu jau notiesātus. Nav vēl. Spriedums nav stājies spēkā. Bet vēl viena lieta, ko es Artusam gribēju pateikt, es domāju, ka viņš skatās, ar šito advokātu neko labu nedabūs. Artus piedod, bet duļies kungs, nu... Labi, es uz Artusu vairāk neieciklēsimies, Lato Labs jau pārāk daudz veltīs ņem uzmanības. Es pat domāju, ka mazliet par daudz. Dosimies tālāk uz nākošiem tematiem. Artus, veiksmi tev sabiedrības labā strādājot valsts prezidenta kancelējā. Kad darētu aiziet uz turiem pastīties, ko viņš darīs. Nē, starp citu mēs pasakosim tieši kādu darbu viņam būs jādara. Un kā tu to uzzināsi, viņš neteiks nevienam? Mēs uzprasīsim. Vā, viņam, jā? Nu, kāpēc viņam? Mēs uzprasīsim tiem, kas zina. Nu, probācijas dienas. Mēs dzīvojam ļoti mazā valstiņā, visu zina. Jā, labi, piekrītu. Bet nu ko? Pirms mēs šo runājam, es gribu, lai tu atrodi un parādi bildi. Kādu bildi? No grupas ar šo cilvēku. Tas ir tāds viens teikums. Pašās beigās attiecīgi uzlaizdāju uz pašu, lai uz augšu. Jā. Aha. Šo mēs parādīsim, un tad mēs turpināsim. Jā. Nu, parādam ekrānu tagad. Nu. Izlasījāt? Jā. Nodokļu līmenis neatbilst valsts vajadzībām. Jā. Finanšu ministrs Ašarādens. Kā jums patīk? Nu, man ļoti patīk. Nu, skaistī. Tas ir tāpat jauna zemes retorika. Nevis mēs esam kaut ko te nogrēkojušies vai kā. Ne, jūs esat slikti. Jūs nemaksājat. Loģiski. Jūs mums... Loģiski. Nu, loģiski. Nu, pie šādas retorikas es nezinu. Ašarādens. Brīnumā. Un... Nu,
un... Par cik naudiņu vajag? Parādam ekrānu. Mhm. Krāja obligācija laidiens. Paldies. Īsāk sakot, tā ir aizņemšanās tikai jau no iedzīvotājiem. Paldies. Man patīk vārds laidiens. Nu, laidīs, nu. Laidiens. Jā. Jā, vai jums jā. Jau ir obligācijas iegādātas? Jā, jā. Nu, es šitās valsts obligācijas godīgs nepirktu. Man piši bail naudu pazaudēt. kaut kā nav ticības tam. Jā. Dodamies tālāk. Te nav dodamies tālāk, jā. Es domāju, ka šis vai ne? Jā. Jā. Nu, tad palaižam video, jā. Cenas joprojām samazinās iepirkuma. Saimnieki ir tiešām lielā panikā, masveidā tiek izsaucis govs, kautuvēs ir rindas. Manuprāt, ja nepalīdzēs valsts, tad pusgadā tiešām puses no saimniecībām arī aizies dabīgā veidā projām. Tas ir ar bankrotu, ar pārstruktūrizēšos kā nu kurš. Pieļauju, ka pavisam drīz būs novērojams pieplūdums uz kautuvēm, cēsakļus kombinātu un arī citām kautuvēm Latvijā, jo šobrīd piena lauksaimnieki ir uz izdzīvošanas robežas. Tas nav nekas ārkārtējs, jo katru gadu, skatoties piena saimniecību attīstības statistiku, mēs redzam, ka katru gadu no piena saimniecības nozares aiziet apmēram 1000 līdz 2000 saimniecībām. Kas nav saistīts ar piena cenu, ne ar kādām piena cenas svārstībām. Es domāju, patērētājiem un Latvijas sabiedrībai varētu teikt, ka nu, tas nav, nevajadzētu satraukties par to, kad mums nebūs savas Latvijā ražotais piens, ko dzert. Kā jau parasti, mēs vienmēr runājam par šito Latvijā, visi kārtībā, mīļie. Viss ir ļoti labi. Zemkopības ministrija pateica, nav par ko satraukties. Jā. Nav par ko satraukties. Mēs pienu nedzeram, un ja gadījumā nebūs, un te viss nobankrotēs, mēs nopirksim no citiem. Jā. Viss būs kārtībā. Jā. Es vienkārši to attieksmi un to neiedziļināšanos pēc būtības tajā, ko zemnieki un zemkopji un govu lopkopji runā, nu, tas ir absurds vienkārši. Jums jāsaprot, ka tie, kas pieniņu eksportē vai to pieniņu ved uz veikaliem, kur mēs viņu Rīgā varam iegādāties vai pilsētās, viņi ir paņēmuši kredītus, viņiem ir kaut kāda Eiropas fonda atbalsta, visi viņi ir saistīti. Pat likvidējot savas govis un bankrotējot, viņi paliek kredīt saistības parādā. Protams, ka valsts par to neuzņemas nekādu atbildību. Un tas pats notika toreiz ar cukuru rūpniecības iznīcināšanu, kad zemniekiem teica, ņemiet traktorus, ņemiet visu, iekārtojiet, ražosim, viss būs. Un viņi noticēja nopirka. Ar ko tas viss beidzās? Beidzās ar to, ka zemniekiem nācās pārdot savus traktorus nu, lietuviešiem, bet par stipri zemāku cenu palikt parādā daudziem attiecīgi atkal naudas. Jā. Nu. Bet tas jau nav vien šī te valsts attieksme, varētu tā teikt, pret iedzīvotājiem, pret tiem pašiem zemniekiem, pret visiem mums. Jā, tas, jūs esat tie zagļi, jūs esat tie vainīgie, jā, ka mums kaut kā trūkst, jā, bet mums trūkst. Jums var trūkt, ko jūs gribat. Jā, nu, un tūlīt... Paies reklāmas parādīšu, jā. Zemkopības ministrs tagad nāk Smits klajā. Šmits. Smits.
klajā ar priekšlikumu, ka viņam ir risinājums. Vajag saīsināt veikalu darba laiku. Lielveikalu. Proti, veikaliem jāstrādā līdz pulksteni, nezinu, līdz četriem. Un tad cilvēki skries pirkt pienu uz mazajiem vai pie zemniekiem pa tiešo, jo viņi nevarēs pie četriem nopirkt. Jautājums tikai, kur ir tie mazie veikali, kas ir arī iznīcināti un joprojām tiek slēgti. Un pie kā tad tie cilvēki skries pirkt to pienu, ja vienkārši viņa nebūs. Un Henriks Danuševičs, Latvijas tirgotāju asociācijas prezidents, ir vēl labākās domās par mūsu zemniekiem un uzņēmējiem. Viņi izrādās neprot rēķināt. Paklausīsimies, kā ir pareizi jārēķina. Piena cena. Jā. Un jāsaka, jau no decembra cenu kāpums bija apstājies, izņemot asvišu produktus. Tā ir maize, ko cilvēki, es domāju, redz arī veikalos, un dažādi graudi, manna un tam līdzīgi. Visiem pārējiem produktiem cenu kāpums bija apstājies un palēnām iet uz leju. Tas, kas ir šobrīd ar pienu, tā ir tāda vispārēja krīze centrālajā un austruma Eiropā, kas ir saistīta nu, vai no ar pienu pārprodukciju vai arī ar spekulantu darbību, kur ir izmesti tirgu lieki piena produktu krājumu un līdz ar to, protams, piena iepirkuma cena ir strauji kritusies, bet saprotu, ka tā ir īslaicīga tendence un tas, kas ir jāizdara un ko piedāvā piensaimnieki citās Eiropas Savienības valstīs, ir tas, ka Eiropas Savienībai vajadzētu veikt piena pārstrādes produktu intervenciju, tas ir iepirkt sieru, ne sieru piedrīt, ne iepirkt sviestu piena pulveri par noteiktu cenu, kas apmierina zemniekus. Es to cenu vēlāk arī atradīšu. Es pareizi atceros, kaut kur 4,2 eiro kilogramā būtu sieram iepirkuma cena. Un tad šos te produktus uzdāvināt Āfrikas valstīm, tur, kur cilvēki badojās, nu, lai neizmaitātu vietējo tirgu. Jāsaka, ka šo cenu kritumu ietekmē arī tas, ka no Vācijas un Nīderlandes uz Austrumu Eiropu tiek piedāvāti ļoti lēti sieri. Līdz Latvijai gan viņi vēl nav nonākuši, bet es domāju, ka tuvākās dienās viņi nonāks arī līdz Latvijai. Un, protams, šajā te krīzē vienmēr kāds grib vainot citu uzņēmēju, ka viņš ir vainīgs krīzē, bet tas tā nav. Mēs regulāri sekojam cenu struktūrai, un, ja mēs, teiksim, paskatāmies, kā veidojas piena cena, tie gan ir aprēķini pēc datiem uz decembri, tad piena iepirkumā bija 49 centi, pēc tam no pārstrādātāja viņš jau nāk pa 1 eiro uz veikalu, mūsu piecinojums pienam parasti ir 15%, eiro 15, tad valsts vēl uzbliež savus 21%, un galā tā piena cena ir eiro 40. Tagad gan jāsaka, ka ņemot vērā ministra spiedienu un ražotāju spiedienu, pārstrādātāji ir samazinājuši cenas, gan pirmais bija Rīgas piena kombinācija, kas samazināja piegādes cenu veikaliem, pēc tam tukuma piens sekoja, un es pieļauju, ka arī pārējie pārstrādātāji samazinās šo te piegādes cenu veikalam. Ja mēs vēl īsumā atkāpjamies pie šiem statistikas datiem par pēdējiem diviem gadiem, tad jāsaka, ka piena iepirkuma cena pa diviem gadiem ir pieaugusi par 20% straujāk nekā veikala pārdošanas cena. Tas nozīmē, ka piensaimnieks ir saņēmis vairāk par saražoto pienu, savukārt mēs esam pārdevuši lētāk šo te pienu pircējumu. Es domāju, ka šeit ir tajā publiskajā vidē piena tiešie ražotāji ir vai nu bijuši augstprātīgi, vai neizglīdot, vai nevēlas to teikt, jo nu, ir jāsaprot, kā veidojas cena un kurā vietā veidojas kurš piecinojums. Veikalā vidējais piecinojums, lai noturētu veikalu elektroenerģiju vispār, jo samaksā darbalgas, ir vajadzīgi aptuveni 30-35%. Mums pamatā piena produktu grupai piecinojums ir no 15 līdz 30, tad tas ir zem vidējā piecinojuma, kur mēs atpelnām uz akcijas precēm vai citām precēm, kam ir lielāks piecinojums. Tāpēc tajā brīdī, kad piena ražotājs saka, ka tirgotājs ir vainīgs, tad tā ir vai nu nevēlēšanās atzīt savas kļūdas ražošanā, vai arī vēlme vienkārši nogāst vainu uz kādu, uz to, kas ir vieglāk sitams, ja, jo tirgotājs vienmēr apvaino visās nelēmēs, tikko cenas augtā, vainīgs ir tirgotājs, kaut gan ne mēs ceļam cenas, bet cenas ceļ ražotāji. Veikalā nu, šobrīd, nu, paņemsim tā cena, ir kaut kur no 80 līdz eiro. Vairāk vēl?
Nu, ir, protams, arī pieni, kas ir dārgāki. Par tiem mēs varam atsevišķi parunāt. Un tad mēs rēķinām, ka tā cena jau ir ar PVN, tad tas būtu pārdošanas cena. Mēs ņemam, teiksim, to, kas pieni, kas ir par eiro, ja? Tad viņš ir veikalā pa 80 centiem pirms valsts uzliktā nodokļa. Tātad par tiem 30 centiem, kas pa vidu, ja, ir piens no zemnieka, jāizved pie pārstrādātāja, jāsapilda pudelēs, jāizved līdz veikalam, jāiekrūp plauktā un jāpārdod cilvēkam. Nu, būtu labi, lai zemnieki vismaz vai nu pastudē uzņēmē darbības pamatus, vai atnāk aprunāties. Jo tāda konfrontācija ir pilnīgi lieka. Pie tam jāsaka, ka zemnieki saņem arī dažādas dotācijas. Divi veidi dotācijas ir Eiropas Savienības dotācijas, ko saņem piena ražotāji, un ir Latvijas valsts dotācijas. Jāsaka, tirgotāji par pienu pārdošanu nekādu dotāciju. Šito vispār nav iespējams klausīties. Nu, man apnika, un es domāju, ka visiem skatītājiem ar apnika. Pie visa vainīga esat jūs paši zemkopi, jūs esat stulbi, nemākat strādāt. Galu galā tirgotājiem taču jāmaksā sadārdzināto elektrību, tā kā lopkopiem nebūtu. Jā. Nu, nožēlojam. Lūk, cilvēki, šī ir attieksme no augšas. Zemkopības ministrībā kāds ir atsūtījis šo tirgotāju pārstāvi, kurš ir svēts un neaizskarams, un viņu peļņas daļu nedrīkst aizskart. Protams, ka visi samazinājumi, ko var samazināt, tas jāsamazina uz zemnieku rēķina, līdz ar to viņi var bankrotēt un iet ieskrieties. Tas, kas tika trīs vārdos, ja es varētu man jāpasaka, es pateiktu, ka valdība uzskata, ka visi zemnieki ir pilnīgi un pienkopi ir idioti, Viņi neko nesaprot no grāmatvedības, no tā, kā veidos piena cena, kur ko tirgot un kāpēc vispār ar to nodarboties. Nu, kā tas var būt, ka lietuvieši atbrauc uz Latviju, nopērk no zemniekiem pienu, aizved viņu apakaļ uz Lietuvu, pārstrādā tur, ar visām viņu elektrības cenām, viss, kas viņiem tur arī sadārdzina, atved apakaļ uz Latviju, un tas piens latviešu caur Lietuvu izgājušais ir lētāks nekā tas, ko mēs uz vietas šeit ražojam. Nu, tieši nu, kā tas var būt? Nu, kā tas var būt, ka elektrības cena Lietuvā ir lētāka? Nekā Latvijā, ņemot vairāk, ka Latvijā ir trīs hesi, bet Lietuvā nav neviena hesa. Nu, tas ir fakts, tas ir fakts. Nu, pagalēšiem ir tomēr Ignalīna. Nu, vairs jau viņas nav. Agrāk bija, es saprotu agrāk, bet tagad jau viņas vairs nav. Lūk, tas ir tas piena pulveris, es atvainojos, kāds piena pulveris? Tu nezini, kas ir piena pulveris? Es zinu, kas ir piena pulveris, es tikai nezinu, vai Danuševič viņu pērk veikalā dzer. Vai viņš grib, lai citi pērk viņu dzer, jo tas redz viņiem ir izdevīgākās tirgošanā. Par ko mēs runājam? Un kas tie vispār? Nav termiņu, viņam nav tas viss. Kas tie pa vārds salikumiem maize veikalā vēl redzēt? Jā, tas bija labs. Maize var redzēt, var redzēt, bet es pateikšu, ko es esmu novāris veiklos. Agrāk tādos veiklos kā Rimi un līdzīgos, kas nav lētākie veikali Latvijā, ja, ķēdes. Šobrīd jau ir atsevišķas vietas, kur tirgo nocenotas preces, tai skaitā arī maizi. Agrāk šajos veikalos tāda nebija, nu bija akcija augas. Šobrīd jau līdzīgi kā Maximās un citos parādās arī tur, jo cilvēki pirktspēja krītās. Un tas Danuševičs var stāstīt, kā krītās cenas, es nezinu, kam viņam tur krītās tās cenas, bet cilvēki reāli viņas nevar atļauties. Bet viņam ceļās peļņa. Cenas krītās iepirkumi, bet peļņa ceļās. Un man tik ļoti gribētos, lai tie tirgotāji un tie starpnieki iedziļinātos un arī tā zemkopības ministrija, kas pateica, ja, ka nekas traks nav. Nu, mums te katru gadu no 400 līdz 1000 tur bankrotē, nu viņi jau paši vainīgi, tas jau mums nav saistīts. Tie cilvēki ir paņēmuši liela daļa kredītes, uzticējušies valdības kaut kādai zemkopības politikai, sapirkuši piendzešās dzesēšanas aparātus, nu, būvējuši tās fermas pēc Eiropas standartiem, kaut kādas dotācijas subsīdijas. Kam tas viss? Turpat nonāks, kur cukura rūpniecība. Ar visām cukura tehnikām, traktoriem vispār jau. Kur zemnieki nonāca? Viņi noticēja, ka ražos cukuru savulaik sapirka. Un pēc tam pa lētu naudu pārdeva lēšiem to visu tehniku. Un palika vēl parādā kredīti iestādā. Nu jā. Tā ir attieks. Tas ir šausmīgi, kas notiek. Nu, nākamie būs, teiksim, gaļas nozare un tas visi, starp citu, jā, šī te lielveikala ķēžu darbība, tas, ko jūs minējat par benzīntankiem Polijā, kāpēc tur ir zemāka cena, jo tur ir vēl 90. Gadu konteinerīši stāv benzīntanks, jā, bet viņi spēja konkurēt, viņi rada konkurenci, mums nav mazo veikalu vairāk. Tieši lielo, jā. Tieši lielo. Jā, jā.
veikala ķēžu ienākšana tirgu ir iznīcinājusi mazo biznesu, mazos veikaliņus. Un tas zemkopības ministrs, kurš sevi sauc par Šmitu un ļoti kompetentu, kurš piedāvā, ka vajadzētu tagad samazināt lielveikalu darba laiku, nu es nezinu, līdz 4:00, lai pēc 4:00 pienu Rimī vairs vai Maksimā nevarētu nopirkt. Tad jāskrien uz mazajiem veikaliem. Uz kādiem mazajiem veikaliem? Kur mums tie mazie veikali purcēm Aleksandrs? Kas Nē, tie par mazajiem veikaliem? Kaut kam citam skrien pakaļ, jā. Kas tas tāds ir? Tas tā, bet tas arī ir. Jā, un paldies, paldies Šlesaram. Viņš jau ievilka Rīgas Viens iekšā. No pirmajiem tā skaitā, jā. Jo cik daudz ģimenes uzņēmumu un darba vietu tika iznīcināts? Cik daudz? Tā kā, mīļie lopkopu zemnieki, piedodiet par viņiem. Nu, ejam tālāk uz citu tematu. Man uzsit asin. Nu, mums te režisora kungam ar uzsit asin tā, ka šis pogs sāk jaukt. Bet, labi, neko. Ne, nu, ejam tālāk. Nu. Ja naudas ir tik daudz, kā nekad nav bijis, tad arī Juriģis Liepnieks tūlīt padalīsies, kā tā nauda tiek tērēta. Un kas interesanti, neviens par to neko nezin. Video nav augstākās kvalitātes, bet atkal jau nevarēja atrast. Galvenais ir būtība saprast. Lēžam. So, vakars vēls, diena gara, bet man tā stāstiņš, manuprāt, izcils par... Nu, manuprāt, korupciju Latvijas armijā atcerēties, tepat tikto kā zemnieki ir stāsts par patroniem, kur valdība slepenā veidā noslēdz līgumu ar sīku firmeli, kura it kā ražos un apgādās Latviju ar patronām, nevis pirks no NATO piegādātājiem, kā rezultātā sākoties karam, Latvijas armija palika bez patronām, jo šīta firma, protams, nevar neko, ne viņa nevažosiet, viņa ir atkarīga no tiem pašiem piegādātājiem, viņa līgums saslēgs, viņa ir grūtāk, viņa neko piegādāt nevar, rezultātā, nu, tā tad, ja karš būtu sācies nevis Ukrainā, bet kaut kādas problēmas būtu bijušas, mums vienkārši nebūtu. Nebūtu patronu, bet tagad ir vēl labāk. Tagad mums ir kontrakts par 220 miljoniem. Šis ir brīnišķīgs stāsts no visiem viedokļiem. Rezultātu šim kontraktam tiek pasludināti 23. decembrī piekdienā vakarā. 23. decembrī, dienu pirms Ziemassvētkiem, piekdienā. Tā klusi parādās ziņa, ka aizsardzības ministrija noslēgusi līgumu par 220 miljoniem par pārtikas piegādi Latvijas armijai. Nu, pārtika, protams, Latvijas armijai vajadzīga, viss skaidrs, nu, nekāda problēma. Tā ir tad, nu, tāds puslapiens konkurss, tur neiedzināsimies, lai gan arī nav skaidrs kāpēc, jo, saprotams, ir zināms, cik Latvijas armijā ir karavīru, ir zināms, cik maksā viņu vienu karavīru pabarot, cik maksā ēst, kas tur tāds baigs lapiens, kāpēc nevar atklāt, rīkot procedūru nav skaidrs, bet nu labi. Konkursā tiek uzdrošināti piedalīties tātad 5 pretendenti. Ļoti cienījami daži ir pretendenti. Piemēram, CIA Sanitex. Lielākais vairumtirgotājs Latvijā 411 miljonu eiro apgrozījumu. Nu, 411 miljonu, viņiem arī 220 miljoni būtu milzīgs kontrakts. Nu, būtu, kā saka, jāpieplok. Bet, nu, tie ir lieli profesionāļi. Ja? Viņi ar to nodarbojas, milzīgs uzņēmums. Tajā tikai strādā, nu, skaidrs, ka viņi varētu tikt ar to galā. Tur vēl piesakās Rezeknes gaļas kombinācijas ar 52 miljonu apgrozījumu un neskaitot viņu meitas uzņēmumu CASU gaļu kombinātu piesakās piegādātāja apvienība, kurā ietilps Latvijas tirgotājas savienība, Lats veikala un vēl 8 pārtikas veikala uzņēmumu ar iespējams vissmagāko un sarežģītāko loģistikas ķēdi Latvijas reģionos un 60,4 miljonu eiro apgrozījumu. Respektīvi uzņēmums, kurš mazojos veikaliņos vēda pārtiku, nu, teiksim, kurš tiešām var aizvest visu, ko vajag uz visuriem, kur vajag un tā tālāk. Nu, vēl tur pie kāda CIA Lanex vēl piesakās arī profesionāļi, kas apgādā slimnīcas, bērndārzus visā Latvijas teritorijā no Ventspils līdz Daugavpilī, tā skaitā līdz šim apgādāja aizsardzības ministrijas iestādes zemestarpu štābu, nodrošinājumu, pavēlniecību, NBS reģionālu nodrošinājumu centrus un tam līdzīgi. Bet nē, neviena no šīm firmām neuzvar 220 miljonu. Nu, 220 miljonu tas ir super, nu, tas ir vienkārši mega super liels iepirkums. Nē, neviena no šīm firmām neuzvar. Kas uzvar? Uzvar CIA Zītari LZ, kas saskaņā ar uzņēmumu gadu pārskatiet ar to informāciju, nodrošina ēdināšanas pakalpojums Rojas vidusskolā. Tāds uzņēmumiņš uzvar, nevis šie te lielie pārtikas
piegādājiem, loģistikas uzņēmumu un transportu, kam ir līdzekļus. Nē, Rojas vidusskolā. Vēl šim uzņēmumam ir trīs kafejnīcas Rīgā, divas Rīgas satiksmes telpās un viena klējuspēlē 8 un saldētava pūrē. Un viņiem ir 7 automašīnas, no kurām 3 ir vieglās. Tātad 220 miljonu vērtu pārtikas piegādi, loģistiku un to visu organizēs. Nu, tātad Rojas vidusskolas ēdinātājs ar 3 ar 4 automašīnām tādām tur Ford Transit, viņam ir divas faktiski, viņam tikai tāds pusmēs Ford Transit un VW Crafter, ja. Nu, lūk, kāds ir apgrozījums šim uzņēmumam? 526 000 eiro. 526 tūkstoši. Un viņi uzvar, šīs uzņēmums uzvar 220 miljonu lielu iepirkumu. Ar tie 526 tūkstošiem arī ir ļoti smieklīgi, jo patiesībā tātad 20. un 21. gadā šīs uzņēmums cīnījās ar nodokļu parādiem, o, piemēram, 21. gadā no valsts saņemot gandrīz 280 tūkstoši eiro atbalstu, gan darbinieku dīkstāvēm, gan apgrozījumu līdzekļiem, pēdējais maksājums saņems 22. gada janvārī, jau pēc tam, kad tika izsludināts tas lielais armijas iepirkums, un tā, nevienam no 4 pārējiem iepirktiem lielajiem uzņēmumiem, kas ar to nodarbojas, kam ir miljonos, desmitos un simtos miljonu mērams apgrozījums, protams, tāds atbalsts nebija vajadzīgs. Nu, tās ir tikai dažas. Ā, jūs, protams, vaicaties tagad, kam tā pieder šis ārkārtīgi dīvainas uzņēmums. Jā, kam viņš pieder? Viņš pieder Laurai Zeltiņai un Modern Super advokātam. Interesanti ir tas, ka šī te Zeltiņa ģimene jau ne pirmo reizi mums parādās iepirkumos Covid krīzes sākumā. Zeltiņa ģimenes atvas Tomas Zeltiņš ar brāli Pēteru un partneri Bušu iekūlās skandālā par medicīnisko masku kvalitāti, to atbilstību kvalitātes standartiem un veidu, kā ieguts pieprasījums. Atcerieties, bija tāds skandāls. Tur viņa Vintels ministrija piegādāja kaut ko pa miljonu. Un cits Zeltiņa ģimenes biznesa partners citā uzņēmumā, Naurus Gross, bija spiesta taisnoties par līdzīgiem notikumiem par piegādāto respirēto kvalitāti. Un tāda šī ģimene nav jauna. Ne, te jau nav pat ko piebilst. Nē, mēs te aizskatrāt tagad domājām, ka mēs arī varētu pieteikties. Nu? Mierīgi. Nu, bet ne. Redziet, Jurnis redziet, viss pateica. Jā, nu, jūs ar lopkopību nodarbojaties. Lūk ir īstais valsts biznes. Īstais valsts biznes. Jā. Tagad jau ir noskaidrojies, ka, nu, protams, ka tur ir interesi, un tagad ja tā aizsardzības ministrijai Mūrniec tagad veiks pārbaudes, un kāds varēja būt. Viņš šorīt jau skatījos, nesot smuki. Nē, nu nesot nav smuki, labi, bet nav tas, ko atbildējis ir šis uzņēmums, ir tāds, ka viņi nemaz netaisās nodarboties ar šīs pārtikas loģistiku piegādi. Jā. Viņi ņems apakšnieks proti, varbūt to pašu Sanitex vai kādu citu, un paši dzīvos uz procentiem. Kā es domāju, cik ir procents? 6 miljoni. Nu, tā ir aprēķināts, jā, 5%, bet cik viņš... Normāla peļņa. Normāls procents. Nē? Nu, lūk tā. Nu, skatīsimies, kā tas viss turpināsies, jo... turpināsies, tas nekā neturpināsies. Nē, nu, var jau zākt, bet, nu, tiek atklāti jau, nu, tas jau ir... Ai, dienies, tas jau ir pārāk, nu, tāds... Nu, bet paklau, nu, tātad konkurss faktiski tika izsludināts un pabeigts šī te kunga... ministrēšanas laikā. Jā, mums ir divas sižets. Sāksim ar bijušo aizsardzības ministru Arti Pabriku. Uzmanību pievērsiet uzmanību tam, ko viņš saka. Diemžēl, dēļ šī kara, tas mums izdosies. Paldies. Diemžēl, jā. Nu, vai tas ir apzināti vai neapzināti? Es teiktu, ka drīzāk jau tomēr apzināti. Tas viņi mums stāsta un Karin Karodziņas jau pie krūtīm. Jūs jau nezināt, ko viņi domā patiesībā. Un vai šis nepašpruka netīšā? Labi, un dodamies tālāk uz nākošo par obligāto militāro dienas, kas arī plaši tika runāts un vēl runās un runās. Bet ko tad de facto žurnālisti ir atrakoši un uzzinājuši? Paklasīsimies sižetā.
Viena no Latvijas aizsardzības vājajām vietām ir mazais rezervistu skaits. Tā sauktajā aktīvajā rezervē, ko varētu ātri mobilizēt tik stundā, ir tikai 6000 cilvēku. Septembrī valdība atbalstīja aizsardzības ministrijas ziņojumu, kurā bija ieteikts personāla bruņotajos spēkos divkāršot līdz 51 tūkstotim. Tostarp rezervistu skaitu audzēt līdz 20 tūkstošiem. Lai to panāktu, bija plānot šogad apmācīt 1000 dienestā iesaukto, nākamgad 2,5 tūkstošus, savukārt 2028. Gadā jau līdz 7500. Tas ir skaits, ar kuru mēs varam atvairīt jebkuru uzbrukumu, kas nav iepriekš ilgi gatavots. Tas nozīmē, ka mēs esam daudz spēcīgāki. Tomēr pēc Saeimas vēlēšanām dienesta izveide tempu zaudēja. Iepriekš bija paredzēts, ka pirmais brīvprātīgais iesaukums notiks jau janvārī, taču deputāti likumu Saeimā arī tagad vēl nav apstiprinājuši. Pabrika laikā izstrādāto likumprojektu asi kritizēja Saeimas juristi un arī mērķi par dienestā iesaucamo skaitu izrādījušies pārāk ambiciozi, norāda atbildīgās komisijas deputāti. Jau pēc vēlēšanām aizsardzības ministrija, diskutējot par šo likumprojektu vēl iepriekšējā Saeimā, bet jau pēc vēlēšanām atzinās, ka šie mērķi, kas tika uzstādīti, iesniedzot likumprojektu, bija neatbilstoši. Bažas apstiprinājās par šī likuma kvalitāti un par to, kas tika iesniegts. Un šobrīd īstenībā arī uz otro lasījumu mums bija 6 komisijas sēdes. Tagad skaidrs, ka šogad dienestu varēs sākt tikai brīvprātīgie. Maksimālais skaits – 300. Kāpēc ir šobrīd šāds skaitlis apmācāmo? Lai mēs nezaudētu mūsu šobrīd profesionālo vienību kaujas spējas. Kur tad mēs ņemsim šos instruktors, kas apmācīs šos? To jau nav. Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons norāda, ka vairāk par 300 iesauktajiem neļauj uzņemt arī bruņoto spēku šā brīža infrastruktūru. Cik reāli šobrīd ir iecera armiju dubultot 5 gados, Garisons precīzi neatbild, jo pagaidām neesot arī izvirzīti konkrēti mērķi, cik iesaucamos katru gadu jāapmāca. Šogad nav arī paredzēti nekādi lieli ieguldījumi dienesta izveidē. Iepriekš lēsto 87 miljonu eiro vietā, aizsardzības ministrija budžetā prasa tikai 3 miljonus – brīvprātīgo kompensācijām un ēdināšanai. Pat, ja jūs man iedosiet tos 87 miljonus, drīzāk mēs nespēsim iztērēt, jo viens ir jānoslēdz tad papildus līgumi, kas prasa laiku, un otrs, protams, piegādes prasa vēl ilgu laiku. Aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Eglīts arī stāsta, ka vairāk naudas dienesta izveidēja ministrija nav prasījusi tāpēc, ka trūks dienesta likuma. Līdz ar to arī nākamgad iesaucamo skaits būs salīdzinoši neliels – 300 līdz 500 jaunieši, norāda Eglīts. Tas ir 5 reizes mazāk nekā plānots sākumā. Pavērstas jauniesauktie varētu saņemt nākamā gada janvārī, savukārt dienestā jauniešiem būtu jāierodas ap gada vidu. Lai gan sākums ir lēnāks nekā iepriekš plānots, Eglīts uzskata, ka 5 gados sasniegt 50 tūkstošu cilvēku liels bruņotos spēkus esot iespējams. Tas skaitlis ir realistisks. Nākamā gadā, kā es jau minēju, mums pirmām kārtām ir jāsakārto infrastruktūra, lai mēs varētu nodrošināt gan dzīves apstākļus šiem te jaunosaucamiem, gan arī sekmīgu apmācības procesu. Tāpēc nākamais gads vēl ir tāds, kur mēs nodrošinām šīs te visas lietas, un tad pēc tam sākam jau strauji kāpināt šo skaitu. Gan ministrija, gan aizsardzības komisijas deputāti arī uzsver, ka galvenais esot, lai dienas būtu kvalitatīvs, pat ja iesaucamo skaits sākumā nav liels. Pašlaik tieši apdraudējumu no Krievijas nav, jo viņi ir nodarbināti savā karā Ukrainā, ko viņi ir uzsākusi. Līdz ar to mums vēl ir laiks, tā nav daudz, bet lai valsts aizsardzības dienests kļūtu populārs jauniešu vidū, kā tas ir Somijā vai Igaunijā, mums ir svarīgi iesākt ar ļoti kvalitatīvu dienestu. Tikmēr bijušais aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks noliec, ka sākotnējais plāns bijis nereāls. Tajā pašā laikā viņš norāda, ka ir normāli diskusiju rezultātā plānus mainīt. Lielos vilcienos viņš ir ieturēts visās tajās līnijās, ko mēs piedāvājām. Vai tas cipars ir drusku mazāks vai lielāks, tas vairs nav šai mirkli izšķirošs. Svarīgi ir, ka mēs esam sākuši procesu. Viena no galvenajām kritikām Pabrika laikā tapušajam likumprojektam bija tā, ka vienlaikus nebija izstrādāts civilā dienesta likums. Tas arī paildzinājis diskusijas parlamentā. Saeimas juridiskais birojs norādīja, ka uzskata vai reliģiskās pārliecības dēļ cilvēkiem jābūt iespējai militāro dienestu aizstāt ar kādu citu darbu.
Kamēr alternatīvu nav, dienas var būt tikai brīvprātīgs. Fabrika iecer atļaut dienēt arī iekšlietās vai sociālās aprūpes iestādēs pagaidām atmest kā pārāk sarežģīti. Aizsardzības ministrija tai gatavo jaunas priekšlikumas likuma galīgajam lasījumam Saimā, lai dienestu ļautu iziet arī citās aizsardzības ministrijas struktūrās. Balstoties uz iepriekšējo Latvijas pieredzi un kaimiņu valstu datiem, aizsardzības ministrija uzskata, ka šādu jauniešu, kas uzskatu dēļ atteiksies no militārā dienesta, nebūs daudz. Tāpēc pietikšot ar vietā ministrijas iestādēs. Iecaucamie varēs, piemēram, palīdzēt noliktavās, armijas nekustamo īpašumu uzturēšanā, daļu varētu arī nodarbināt Latvijas kara muzejā vai ģeotelpiskās informācijas aģentūrā. Civilā dienesta iespēja gan būs tikai tiem, kas savus uzskats varēs pierādīt speciālai kontrolas komisijai. Šī te komisija tiks veidot no ekspertiem, kas tiešām reāli arī strādā ar šiem jautājumiem un kas arī var pateikt, vai šis cilvēks ir kļuvis pacifists kopš pavēst saņemšanas vai viņš ir bijis tāds visu mūžu. Finansiāli civilais dienas jauniešiem būs krietni neizdevīgāks. Plānos, ka kompensācija būs tie paši 300 eiro mēnesī, taču civilajā dienestā pašam būs jāmeklē dzīves vieta, ja vien nepaveiksies dzīvot tuvu dienesta vietai, tāpat būs pašam jāgādā sev ēdiens. Savukārt militārajā dienestā iesauktie dzīvos kazarmās un būs pabaroti par valsts naudu. Turklāt tie, kas militārajam dienestam pieteiksies brīvprātīgi, saņems divkāršu kompensāciju – 600 eiro mēnesī. Nu, paldies! Nu, te bija ļoti daudz, kam varēja pieķerties, bet nu, tas pēdējais, ko mēs atceramies tagad, jā, ko Latkovskis teica, mums vēl ir laiks, bet viņa nav daudz. Jā. Un, kas tas tagad ir? Un tas ir ļoti satraucoši, ja vienotības Latkovskis pasaka, mums vēl ir laiks, bet tā nav daudz. Tieši, ko mēs atkal nezinām, vai ko viņi zin, vai ar ko viņi grasās karot. Tas ir ļoti interesants jautājums, bet kā vienmēr Latvijā, likums ir ideāls, viss ir izstrādāts super, bet tad, kad mēs nonākam līdz realizācijā, izrādās, ka čiks viens sanāk gribēja kā labāk, sanāk kā vienmēr. Izstrādājam no 1. Māja vai gaidīja kartes obligāti visiem Latvijas pilsoņiem. Pļurps. Nevajag vairs. Nevaram pavilgt, tagad, nebūs. Tagad, kamēr pase derīga, tad kaut kā, nu tad viss. Uz vēlēšanām atkal nederīgi pasvarēsiet. Jā. Krievijas pilsoņiem jāpierāda savu lojalitāti valstī, līdz 1. Septembrim jānokārto eksāmenis, un tad mēs tālāk, nu, pļurkts. Atkal pļurkts. Viss, nu, atkal, nu, neiet cauri tas viss. Nu, tā, kad super pļurkts. Un tas viens atkal liels. Atgriežamies pie Latvijas enerģētikas ministra bijušā Ausekļa, kurš ir vienmēr mums atgādinājis un stāstījis, ka ir trīs lietas. Pirmais ir jāzina, ko jūs gribat izdarīt. Otrais ir jāzina, kā jūs to gribat izdarīt, ar kādiem mērķiem to sasniegt. Un trešais ir jāzina, kas to izdarīs, kurš to darīs. Mums valstī ir ļoti vienkārši. Vajag likumu politiski, vajag mums šobrīd no Briseles kaut kur saka, vajag tā izdarīt. Mēs darām, jā, likums ir, parakstīt, pieņemt, super. Un viss ar to ar viss beidzās. Un pļurkt. Labākajā gadījumā nauda viņi var sadalīt, bet tas arī ir viss. Nē, pa naudu arī bija labi, ka tas garisons, jā. Nu, tos 87 miljonus, ja jūs pat iedosiet, mēs neiztērēsim. Jā, protams. Mēs nezināsim, kas sadalīt. Kontekstā ar 220 miljonu pirms tam, jā. Viss, man tagad ir cits favorīts. Vairs nav Jākapils mērs pa prezidentu, tagad vajag šo... Garisonu? Jā, likt pa prezidentu. Viņš, ja viņam būs 87, viņš nu, noteikti nedalīs viņus. Nē, viņš nevarēs iztērēt vienkārši. Nē, nu, nevarēs. Mūsu armija nevarēs iztērēt. Bet neskatoties uz to, jā, neskatoties uz to, otrajā lasījumā atbalst obligātā militārā dienesta izveidi. Rādam sižet. Saime šodien otrajā lasījumā atbalstīja likuma projektu par obligātā militārā dienesta izveidi. Pirmais iesaukums plānots jau šā gada jūlijā. Pret obligāto dienestu iebilda viena atsevišķa deputāte. Parlamenta vairākumu atbalstu neguva progresīvo priekšlikumus obligātajā militārajā dienestā iesaukt arī sievietes. Par to sēdē raisījās garākās debatas. Turpina Madara Līcīte. Valsts obligātajam aizsardzības dienestam pakļaus vīriešus, kuri dzimuši pēc 2004. Gada 1. Janvāra. Militāro dienestu varēs pildīt vienā no trim veidiem – 11 mēnešus Nacionālo bruņoto spēku, regulāro spēku vai zemesardzes vienībā, 5 gadus zemesardzē kopumā vai arī 5 gadu laika apgūstot augstskolu un koledžu studentiem paredzēto rezerves virsnieka programmu.
Likuma mērķis ir nodrošināt Latvijas pilsoņu sagatavošanu valsts aizsardzības uzdevumu veikšanai, par ko Saeimas sēdē raisījās debates. Jauniešiem, viņiem ir ne tikai tiesības, bet viņiem ir arī pienākums. Un viens no tiem pienākumiem ir pienākums pret savu valsti. Vai tiešām valsts aizsardzības aktīvajiem dienestiem ir jāpakļau pilsoņu obligātā kārtā? Vai arī tas ir jāatstāj pašu pilsoņu brīvprātīgas gribas izpausmē? Likumprojekta mērķis ir visatveroša valsts aizsardzība, kas nozīmē, ka valsts aizstāv visi. Tādēļ progresīvi ierosināja militārajā dienestā iesaukt arī sievietes, nevis paredzēt sievietēm brīvprātīgu izvēli. Mūsdienu karos, to, ko mēs redzam Ukrainā, sievietes aizmugurē ir ārkārtīgi nepasargātas, jo tur nav vīriešu, viņas ir vienas pašas ar bērniem. Nelieciet mūsu dāmām, kas stāv aiz mūsu vīriešu pleciem, obligāti to darīt. Šī konkrēta retorika ir arī ļoti labs piemērs klasiskai dzimuma diskriminācijai. Pateikt, ka katrai sieviete ir obligāti vajag stipro vīrieti priekšā, aiz kuras muguras paslēpties. Manas meitas ir sievietes, būs sievietes, un viņas stāvēs aiz stipriem vīriešiem tieši tāpat kā es. Šitā propaganda nevajag par sievietei būt par sievieti, nevajag bērnus, vajag tikai strādāt valsts un viss. Vajag bērnus dzemdēt, lai būtu daudz, lai lielas ģimenes. Ja. Un tāpēc arī šodien es skaidri pasaku, ja. Respektēsim sievietes. Valsts aizsardzības dienestā līdz 2027. Gadam neiesauks pilsoņus, kuri pastāvīgi dzīvo ārvalstīs un savu dzīves vietas adresi paziņojuši pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei. Valsts aizsardzības militārajā dienestā brīvprātīgi varēs pieteikties gan vīrieši, gan sievietes no 18 līdz 27 gadu vecumam. Šogad pirmajā iesaukumā vasarā plānots uzņemt apmēram 300 jauniešus. Likums par obligāto militāro dienestu vēl jāpieņem trešajā galīgajā lasījumā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija. Jā, nē, mēs aizskatām, smējāmies. Jā, kādas, nē, mēs nesmēdējamies. Augsti toņi iet, emocijas ir vilni. Jā, bet mēs par vienu lietu gan pasmējāmies. Par ko? Kazarmas nākotnē. Vīriešiem, sievietēm un citiem. Citiem. Nu, jā. Nu, tā vismaz gribētu progresīvie, jā. Jā, bet ir jau mazliet pāršāvuši atkal par strīpu. Nu, kas ne Našavas kundze no progresīviem, tas bija tu tagad par... atceries to viņa interviju pie Saeimas? Ko viņa teica, ka viņa laidīsies lapās? Ja es atceros, un viņa teica, ka ja būs nepieciešams, un ja nemaldos, viņai ir divi bērni, tad kara gadījumā viņa glābs savus bērns un dosies ārpus Latvijas, jo, bet es atradīšu precīzi, tad mēs nākošo reizi centīsimies izgriezt un parādīt to, ko viņam pats, sadodē. Pats izgriezīs. Bet, ko nozīmē diskriminācija pret sievietēm karot? Nu, kas es tāds ir? Nenopietni, sieviete ar automātu ies karot, ko, kas, kāpēc? Kāda diskriminācija? Ir jau valsts, kur tas tā ir. Man jau vienmēr, usita asini par vispār par 21. Gadsimtā, un es esmu vispār pacifists un pret karu, jau kādu karu un jau kādiem konfliktiem, ieroču ražotnēm, tankiem un vispārējo, un tā var bļaustīties pa mieru cilvēku, cik grib, bet kamēr jūs ar saviem nodokļiem atbalstāt ieroču ražošanu, uz kādu mieru neceriet. Un tie deputāti, kas no tribīnes atbalstīja un kas balsoja par to visu, es ļoti gribētu redzēt iesaucamo sarakstā, tā skaitā obligātā jūsu pašu puikas, un bez nekādiem, bez nekādiem mani bērni ir drošībā mācās ārzemēs Ņujorkā, Kembridžā, Vācijā, Anglijā, uz viņiem tas neatiecās, līdz ar to mēs viegli roku varam nobalsot, lai tie lopkopju un pienkopju, kuri ir pilnīgi idioti un nemāk rēķināt piencenus, lai viņu tie stulbie bērni arī iet, un dienē galā mums taču ir nospļauties par viņiem. Skarbi. Bet es redzu, tā ir ļoti viegli runāt par citiem un pieņemt lēmumu citu vietā, ja tas neskar tevi vai tavs bērns. Un tajā brīdī, ja tas skar tevi un tavs bērns, tur mainās gan retorija, gan attieksme un visas pārējais. Mēs pie Saeimas, starp citu, tas bija Tad, kad izlozēja kārtas numurs ar kādiem startēs partijas vēlēšanās, mēs uzdevām jautājumus, ko jūs darīsiet, kāda būs reakcija, ja gadījumā
notiks kāds konflikts vai Latvija uzbruks. Ja? Bet es domāju, ir pienācis laiks, un mēs to sižetu nākšajā redījumā varētu sagriezt, pastīties, ko mums atbildēt dažādu partiju. Nu, pārstāvtājs skaitā arī Saeimas priekšsēdētājs Smiltēna kungs. Viņš atkal izpeldē, kā jau vienmēr. Bet to mēs parādīsim, nu, tas, jo mums tas arhīvā ir. Mēs speciāli to arī jautājam, un šobrīd, nu, redziet, atkal bijām pravietiski, un šis mums šodien ļoti noderēs. Tā kā nākšajā raidījumā paklausīsimies, ko atbildē. Bet tikmēr Saeimā atkal plosās Krišjānis Artūrs, tas, kurš Kariņš. Labdien, augsti, godātais Saeimas priekšsēdētāja kungs, cienījumās deputātes. Godājumie deputāti, kolēģi, ministri. Šodien mēs debatējam par šī gada valsts budžetu ar pavadošo likuma projektu pakotni. Bet es uzdodu tādu jautājumu. Ja mēs gribam, lai kaut kas valstī mainās, vai mēs varam atļauties neko nemainīt? Tas ir retorisks jautājums, bet tiešām vajag par to padomāt. Mēs visi, un liekas, visa sabiedrība grib, lai mainās, lai kļūst labāk. Bet lai tas notikt, mums arī pašiem kaut kas ir jāmaina. Tas, ko es esmu definējis, vai ko es saucu par ekonomikas transformāciju, ir tieši tā pamatdoma, ka mums ir jāmainās, lai būtu mainīgs rezultāts. Mēs gribam, lai mums ir lielāks eksports. Mēs gribam, lai starp eksportu ir lielāks īpatsvars augst pievienotās vērtības eksporta. Kāpēc? Jo šie uzņēmumi, kas pelna labu naudu ārzemēs, var arī maksāt labu naudu saviem darbiniekiem, un šis sektors viņam augot un plaukstot, viņš arī pavelk pārējos sektors, kas strādā iekšzemē un ceļās visiem algas. Tā ir tāda varētu teikt, ja kurš šo var ļoti viegli saprast, vismaz teorijā. Bet kas tad ir jādara, lai mums celtos eksports? Nu, kas te jādara? Un tas, ko es uzskatu, kas mums ir jādara, ir mums jāstrādā ļoti plašā frontē, mainot daudz ko vienlaikus. Tātad Reira kungs, un jāsaka paldies Reira kungam visiem budžeta komisijas locekļiem, kas šim ir ieguldījuši savu darbu pie šī. Pirmais un pamats ir mūsu valsts drošība, īpaši ņemot vērā Krievijas kara notikumus Ukrainā. Nav nekādas pazīmes, diemžēl, ka Krievija grasītos izbeigt savu kardarbību. Tas nozīmē, ka mums ir jāiegūt nopietni, lai mūsu valsts būtu droša ne tikai šodien, bet arī nākotnē. Mums ir mūsu izglītības sistēma. Ir skaidrs, ka lai cilvēki varētu strādāt uzņēmumos, kuri ražo preces vai sniedz pakalpojumus, raugs pievienot vērtību, tas prasa labu izglītību. Tātad, ja mēs gribam, lai mums eksports iet uz augstu, mums drošība ir jāgarantē, tā lai visi mēs jūtamies ikdienā droši arī nākotnē, izglītības sistēma mums ir jāmaina, lai viņi sniegtu to rezultātu, kas mums visiem valstī ir nepieciešams. Šobrīd ir liela nevienlīdzība izglītības sistēmas apguvē no jauniešu viedokļa. Ja jaunietis ir dzimis novada centrāli pie lielākā pilsētā, tuvi ir laba skola, mums ir izcili labas skolas, kas sniedz pirmklasīgu izglītību. Kaut vai skatāmies uz mūsu daļu, mūsu vidusskolu absolventiem, viņi var strāties praktiski jebkur pasaulē augstskolā, jo viņi ir labi sagatavoti. Tātad varētu teikt ar eliti, līdzīgi kā sportā, mums nav nekādas problēmas. Bet mums ir milz izaicinājums kopa tiem, kas ir varētu teikt zem tā vidējā. Visu laiku mēs domājam, nu tie, kas ir virs vidējā, un katrs jau grib uzskatīt, ka viņš jau pats ir virs tā vidējā. Bet tā jau nevar būt, viena pusi ir zem tā vidējā. Un kas tiek darīts un kas mums jādara, lai celt to vidējo, tas, kur mums ieliek uzsvars. Mūsu enerģētikas sistēma. Gadiem ilgi Latvija, bet ne tikai Latvija, visa Eiropa, dzīvoja ilūzijā, un tagad parādās, ka tā ir bijis ļoti smaga ilūzija.
pietiks šito, šito muldēšana, tas ir vēl trakāk nekā Danusevičs. Bet, nu, jūs visi sapratāt, visi. Es strāču. Bet jauns termins, man baigi patik šitas termins. Pagaidu, es esmu pateikšā, bet es nezinu, kurš to teica, bet vīrieti Krišēnu Artur Kariņu. Lūdzu, saīsiniet savu runu līdz jēgai kaut kādai, lai mēs varētu saprast vispār. Nu, atāls valdi to teica. Tur bija 55 domas vienā Liekas. Teikumā, kaut ko cels, bet vislabākais, kas mums iekrita, mums ir ļoti augstas, labas skolas, kas nodrošina pirmklasīgu. Pirmklasīgi, pirmās klases izklāt. Nē, nu viņš pēc savas saprašanas, es nezinu, kā tā skola viņš tur mācījies. Tā kā palīgi skolā, cik es sapratu. Anekdota nāk prātā, nu cik kā tev ir glīti, man ir 9 klases, ja? Mm-hmm. Kur tu mācījies? Nē, nu, es mācījos 4 gadus pirmajā klasē, 5 otrajā, zinu, 9 gadus viņš mācījās cilvēks. Ai, Dievs, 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 Dievs. Nē, nu, par izglītību mums būs nākamā. Tu esi virs vai zem vidējā, nu, tevi jāceļ ir. Es esmu zemē, vispār tur kaut kur mīnusā. Tu esi zem pirmklasīgā līmeņa. Es netiku. Pirmajā klasē. Nē, man jau patīk, jo saka, nu daudzi domā, ka viņi ir virs, un viņš var iezīmēt rokam apmēram cilā, ja kur tas līmenis ir, lai izlīmeņot, ka viss, ka nu, ir virs. Virs galvām visiem deputātiem sanāk, jo viņš stāv augstāk. Virs galvas ir mūžīgs pienceļš, bet, kas man atkal interesanti šķiet, augsta godē mēs cienījāmies saimnes priekšsēdētājs. Smiltēns no satraukuma, ja esat pamanījuši, pievērsiet uzmanību, viņam vienmēr rokā ir pilspava. Pilspava tur, pilspava šur, viņš bez pilspavas vispār pat uz intervijām neiet nekur. Bet bez kāmurīti viņam neiet. Bet šīs runas laikā pat viņš nevarēja turēt līdzi, jo viņš jau divas pilspavas bija. Nu, mazums kāda gudra doma, nu, būs jāpieraksta, bet nebija. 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 Un galvenais tāds 17 minūtes šitā muldē. Kamēr tur augšā sēdē šādi cilvēki, kas nespēja loģiski savu domu izskaidrot, pamatot, paskaidrot, darīt cilvēkiem saprotam, ko tu vispār gribēji pateikt. Nu tad vispār nerunā. Varbūt labāk viņam ir pacelt. Zini, kā centrāla stacijā tur ir tunelī stāv ar plakātu ziedojieties. Nu tur vēl kaut kas. Nu, lai mēs varam izlasīt vismaz un mums būs skaidrs. Jā, viss. Vairāk neko nevajag. Bet par izglītību runājot, nu, mums ir ļoti augstas klases skolas ar pirmklasīgu izglītību. Un tagad mēs virzamies tālāk izglītības jautājumā. Jā. Nu, parādam virsrakstiņu. Yes, Tukāns vēl skarbus vārdus Latvijas izglītības sistēmai. Nezinu daudz, kas vēl skarbus vārdus pašam Tukānam, jā. Patin uz leju un palasi, par ko iet runa. Ai, jau man ir uzkāries kaut kas. Kas tev ir uzkāries? Dators. Mm. Nē, aizgāju tagad. Vēl es to parādīšu. Mm-hmm. Parādīsi, jā. Mm-hmm. Kas tad te ir notic un par ko viņš ir tāds neapmierināts? Tā, viss, un apakaļ mazliet. Mm. Viss uz augšu leju. Mm-hmm. Tā, nu liek, kur... nu, nulas. Nē, pats nulas. Es nemāku. Šo te? Zem pirmklasīgās esmu. Stukāns kritiski vērtēja arī nesenā valsts vienotā jurista profesionālās kvalifikācijas eksāmena rezultātu. Šo eksāmenu nokārtojuši vien 26% studentu. Aģentūra Leta jau rakstīja, ka 4. Valsts vienoto jurista profesionālās kvalifikācijas eksāmenu ziemas sesijā sekmīgi nokārtojuši kopumā 36 studenti no Latvijas universitātes un Rīgas. Strādiņu universitātes eksāmenu pavisam kārtoja 139. Jā. Pā. Pirmklasīgas skolas mums ir, un jaunie prokurori pat nevar nokārtot sesijas eksāmens, un par ko ģenerāla prokurors, protams, ir pamatots sašutis, jo šādi prokurori savukārt izmeklē Šlesera, Lemberga, Šķēles, dažādas lietas. Es nepiekrītu. Un kāpēc tu nepiekrīti? Es nepiekrītu, tāpēc, ka šādi tie prokurori ir visērtākie tieši Stukānam un viņam. Bet es jau to arī stāstu, ka tieši šie, kas nenokārto, bet dabūja pēc tam diploms, izmeklē šādas lietas. Ko viņi var izmeklēt, ja viņi ir kapacitātē... Nule. Nu, labi, nerunāsim nule, bet problēma šeit ir. Bet intelekts kā ķieģelība. Te ir cits jautājums. Kādēļ Stukāns nāk šobrīd ārā saulītē? Mēs pa viņu nedzirdējām, mašiet gadu neko mēs nedzirdējām par Stukānu.
Tu domā uz prezidenta taisās? Nē, nē. Lato labs saceltais jāizgāb vidū. Tā gan jā, tas Un tagad viņš nāk Baltā zirgā un tagad brauc augšā izglītības ministrijā. Nu, un reku nākamais, jā. Nu, nākamais, nu, red, tieši par Stukānu. Tā vietā, lai izmeklētu tajā intervijā minētos faktus. Dienas publikācijā, jā. Dienas publikācijā. Par... Šeit tev sāk pārbaudu drošumu uz kriminālu procesu arī. Viss kā nākās nabaga žurnālisti. Ja? Bet nu tās tas Stukāns mums ir. Ja. Nē, nu kā viņš ir sācis pārbaudi par to, kas tika minēts dienas rakstā. Kur par viņu pašu, jā. Jā, nu, forši, bet te ir atkal ļoti interesants jautājums. Protams, ka tās ir... prokuratūra sākusi, jā. Te ir atkal ļoti interesants jautājums, un tās ir, protams, tikai baumas, dargie skatītāji. Bet, ja cilvēki un dažādi publicisti izsapņoti un nesapņoti norāda, ka šajās schēmās ir iesaistīti gan ģenerāla prokuratūra, gan valsts drošības dienestu amatpersonas, gan vidamatpersonas, kā tieši viņi taisās sevi izmeklēt? Nu, tieši tā, kā viņi to dara vienmēr. Un te man nāk prātā, Māra, tavs teiciens. Izmeklēšanas rezultātā galvenais ir neiznākt pašam uz sevi. Ne? Bet nu skatīsimies, kā tas viss attīstīsies, arī grib panākt, jo šobrīd to apstādināt vairs nav iespējas un nebūs, tā kā turēsim rokas puls un skatīsimies, kas tur sāk notikt. Aizgāja pa nepareizām sliedēm. Jā, kaut kas. Nu, pa iebrauktām sliedēm, tautas valodā runājot, kā tu... Man ir sava vīzija, savs skaidrojums, kas pašlaik notiek, bet par to varbūt mēs pieskarsimies nākšajā raidījumā. Nekas labs, jā. Bet, bet... Visu šo te jēzgu, patiesībā Latvijas. Starp citu, jā, mums rakstīja cilvēki jau meklē to Latvijas lapas grāmatiņu. Nevar vairs nopirkt, izpirkt. Latvijas gan solīja, ka piedrukās vēl klāt. Pēc divām nedēļām būs jauna tirāža. Pats Latvijas nav gaidījis, ka viņu tik ātri izpirks un ka būs tāda interese. Bet acīm redzot, Latvijā cilvēki ir ļoti prezidentu mīloši un atbalstoši, ka viņam nu, ļoti gribas zināt, kas tad tur notiek. Pats Levits izpirkt, es gan neredzēju. Bet tas ir gan moments. Nu, viņš jā, pats varētu izpirkt visu tirāžu. Nē, nu vienu es at... Man ir. Man tas ir. Gan būtu moments, klausies. Nē, tā mēdz darīt. Vai ne? Jā. Jā, tā mēdz darīt, protams. Nu, labi, tas nav šīs gadījums. Latvā vajadzēja uzlikt vienkārši lielāku ciparu. Nu, paralēli esot arī pieejami elektroniskā grāmata, jā? Bet, nu, jā, visa tā jāzga izskatās, ka te šī te kunga, kurš jau tagad norāda mums, kur ir pareizā puse un kur ir nepareizā. No, es tev lūdzu. Mani nevajag lūgt. Būt vēsturis pareizajā pusē iekavās nozīmē būt Ukrainas pusē pauž Levits. Un atkal jautājums žurnālistam, kādēļ viņš ir ielicis pēdiņās būt pareizajā pusē. Ko viņš ar to ir domājis? Vēstures pareizajā pusē, jā. Mm-hmm. Nu. Nu, nē, mēs šito netirzāsim tālāk. Nav tur ko tirzāt. Tas, kas te ir jāsaprot, Egīls aizbrauc uz kur tu viņš aizbrauc? Tur, tā ir Briseli? Nu, kaut kur viņš tur bija aizkūlējis. Uz Vāciju, kurš tur populārs ir ļoti kā nekur. Vienīgais, ka viņš aizbrauc saņemt kaut kādas pavēles komandas, kas viņam ir jāizpilda, un tas ir arī viss. Un ne jau pārstāvēt Latvijas tautas intereses vai jūs cilvēki intereses kaut kāds, nē. Mm. Viņš ir vienkārši izpildītājs, un viņš aizbrauc saņemt pavēles. Un tieši tāds ir jāuztver. Nu, vēl jau ir tas, kad... Nu, varu zināt, kuriem te saimnieki, bet šitas te strīds ir jau gadiem ilgi, jā? Šis ir trīs gadu vismaz vecs video, bet šobrīd arvien vairāk aktuāls. Jā, rādīsim. Es nevaru nepieminēt vēl vienu grāmatu, kas ir aizvadītās jūsu divgadas izdevums, kas ir krietni veltīts jums, Viltvārdis, Lato Lapsa. Ļoti pretrunīgi komentēta, vai uztverta, vai reaģēta. Tas jautājums man ir vienkārši. Jūs komentējat, kas tur ir aplami, kas tur nav aplami, bet kopumā tur ir teikts Levits Melis. Mm-hmm. Pat atkārtot tas ir pateikts. Kāpēc Egīls Levits, ja viņš nav Melis, nav griezies prokuratūrā par... nu, kādu no pantiem vai nomelnošana, kas ir šobrīd aktuālā, pret šo pašu autoru aktuālā tiesa darba kārtībā, vai civiltiesiski pagodas viņas aizskaršana? Ziniet, pēc šāda veida uzbrukumiem tāda īsta aizsardzība arī nav,
un griezties tiesā, tas neko nedod, tas tikai, kā sakot, šo jautājumu, kā sakot, uzkurināt. Nē, es domāju, tas ir, teiksim, pasaulē ir dažādas muļķības tiek rakstītas. Gan pa mani, gan pa jums, gan pa visiem citiem. Pa jums arī viss kaut kas ir rakstīts, jūs esat griezies tiesā. Kāpēc jūs es to nedarāt? Es esmu griezies tiesā par godziņas aizskaršanu savulaik pie tam pret valsts iestādi. Nu, ļoti labi. Bet, teiksim tā, valsts prezidentam ir, teiksim, nav uzdevums tagad ar visādiem nejēgām cīnīties. Un man liekas, ka tas ir tas, lai katrs raksta, ko viņš grib. Tā nav man darīšana. Labi, tā ir vārda brīvība. Tā ir vārda brīvība, jā. Ja katrs raksta, ko viņš grib, tad iepratīm tam ir šī, ir šī prāva, tiesas prāva šorīt par nomelnošanu, kas ir par to, ko kāds nejēga, lietojot jūsu vārdu, ko jūs tikai pateicāt, ir uzrakstījis it kā vārda brīvības ietvaros. Tad tur ir vārda brīvības aizskārums. Ja, nu, ja kāds grib, to var darīt, jā. Teiksim, vārda brīvības aizskārums, nē. Vārda brīvība ir robeža. Vārda brīvība ir robeža, kas ir noteikta civillikumā, kas ir noteikta krimināllikumā, bet šī īstenošana, šī aizstāvēšana ir pārāk komplicēta un, man jāsaka, arī man pārāk nesvarīga. Tagad tu domā? Jā, man ar to nebeigsim. Nu labi, nu jā, labi. Nu jā, nu un tad turpināsim ar vārdu brīvību. Jā, mums ir jaunumi. Aivilietā. Protams, ka nekādi jaukie tie nav. Bet, nu ko lai saka, nu Aivim ir aizbāsta mute. Ja bija domāts, ka līdz 7. Martam, tad izrādās, ka līdz 7. Jūnijam. Ir pagarināts. Ir pagarināts un ļoti iespējams, man tad tā putniņa čivināja. Kaut kur es dzirdēju, ka patiesībā līdz septembrim, tad gan laikam pagarināt vairs nevarot. Cilvēki, bet, nu, lai atcerās, ka 7. Martā ir tieši gads, kopš Aivis tika aizturēts, un tagad jā. Pēc jaunākās informācijas izskatās, ka tā varētu būt tās ir baumas, protams, ko mēs esam dzirdējuši no putniem, ka līdz 7. septembrim tas vas izmeklēšana var tikt pagarināt. Mārš tūt arī mazliet sīkāk pateiks, bet ja mēs kopā ar jums un pateicoties jūsu atbalstam mūsu darbībai un Aivim nebūtu viņu no cietuma pret drošības naudu toreiz atbrīvojuši, tad Aivis sēdētu vēl joprojām. Un jautājums te ir par vārda brīvību un par kādu pasaules lielāko noziedznieku Latvijā ir viņš pataisīts un kādēļ viņš ir cik ļoti bīstams. Es visu tiesas spriedumu, protams, es nelasīšu, atradu uz beņķīšu vakar parkā kā. Paik interesanti, jā. Nu, tā vat, mēdz gadīties, jā. Man tā bieži gadās, starp citus. Proces materiāls arī atrod beņķīti uz parkā uz beņķīšu 9-7, bet nu tas tā. Jā, tātad pārbaudītie krimināla procesa materiāli apstiprina, ka procesa virzītājs nav pieļāvis vilcināšanos un ka procesa ātrāk pabeigšana nav bijusi iespējama tā apjomīguma un īpašās sarežģītības dēļ, ko pamato krimināla procesā izmeklētais apjoms un pirmstiesas izmeklēšanas norises komplicētā gaita. Šis ir tas pamatojums, kāpēc jāpagarina. Jā. Tas nekas, kad principā jau mēs jau gaidījām, ka mūs kāds saukš kaut kur liecināt. Mēs lietā nefigurējam. Viņi zina, mums... Lai kā tur būtu, vēl pa 3-6 mēnešiem cilvēkam ir liekts darboties un savā profesijā. Un būtībā cilvēks ir pakarināts gaisā. Protams, ka mēs šajā lietai sekosim, turpināsim sekot, un šobrīd mēs strādājam pie viena dokumentāla materiāla, ko mēs pavisam drīzumā marta sākumā arī publicēsim, jo nu, šādi to nedrīkst atstāt, jo tas nav normāli, ka Latvijā par to, ka cilvēks pauž savu viedokli, kas kādam patīk vai nepatīk, te var, kā jau pats Egīls Levits izteicās, jā, nu, ja kāds grib, lai rakst, ja kāds grib, lai runāt, tā ir vārda brīvība. Diemžēl, uz dažiem tas attiecās, uz dažiem nē. Un par šo būs jāatbild, un tas vienkārši tāpat bez atbildes nepaliks. Tā kā sakojiet līdzi, pavisam drīzumā šis...
Neteikšu, kas, bet taps kaut kas jums būs. Zināms. Jo, jā, mēs vakar arī Aivi šo pārunājām, un faktiski tas, ko mēs esam sapratuši šī gada laikā, un labi, es jau zināju pirms tam, vienīgais, kas vismaz kaut kā var viņus izkustināt, sabiedēt un tā tālāk ir publicitāte. Tā, to mēs jums arī nodrošināsim visiem tiesnešiem un tā tālāk. Ja? Jo, diemžēl, bet juridiskie šie tie aspekti, lai kāds nebūtu jurists, nu, nestrādā Latvijā vienkārši. Jā, ja? Mēs varam uzreiz pateikt, ka nekādas nemieras un protests un nekārtības mēs tā neplānojam. Nē, mēs iesim ļoti gudru ceļu, darbosimies ar viņu pašu ieročiem un metodēm gal galā, taču jābūt likuma paklausīgiem. Un es domāju, ka tieši tas ir spēks, ko mēs varam šobrīd izmantot un pret kuru viņiem pašiem diez vai būs kādi ieroči. Jā. Nu ko? Nu, kad es Aivim vakar pateicu, ka mēs viņam studiju gatavojam. Viņš teica, jā, to, ka tu vēl šito man pateici. Man vēl labāk palika, jā. Tā kā gribēt, viņš grib, bet nu, jā. Nu jā. Un liels paldies visiem, kas atbalsta Latvijas Tautas kanāla darbību raidījumu tapšanu. Varu pačukstēt, ka nu, noms līgumu mēs jau noslēdzam kādu laiku apakaļ. Tad, kad mēs sākām iekārtot šīs telpas, izrādījās, ka mūsu cipars, ko mēs zīmējam savu galvā, ir dabā izrādījies trīsreiz lielāks, dēļ tā, ka tā ir televīzijas specifika, proti ir nepieciešams gan skaņu izolācijas, gan dažādi tehniski risinājumi, gaismu stiprināšanai, grīdas segumiem, protams, arī dizains un dažādas citas lietas. Un tādēļ mēs pie tā aktīvi strādājam. Un jūsu atbalsts, katra skatītāja atbalsts ir ļoti nepieciešams, lai mēs varētu pēc iespējas ātrāk tikt jaunajās telpās un startēt ar jaunu kvalitāti un jaudu. Jo tas ir tas, ko mēs varam kā tauta tiešām reāli likt pretī tam, ko mums mainstreamā dažādi preses un propagandas kanāli nepārtraukti stāsta. Un drīzumā mēs arī marta sākumā atsāksim raidījumu ciklu dzīvās sarunas, jo nu, kamēr nebūs studijas, tikmēr izbraukumos. Kamēr nebūs studijas, mēs to darīsim izbraukumos. Un tā kā sāksim palēnām atgūt to, ko jāatgūst, un paralēli tiek strādāts pie Silvestra raidījuma Sadzīves maģija, un arī jauns raidījums, kas būs latviskā dzīves ziņa, arī tiek veikts jau pārunas ar jauniem raidījuma vadītājiem, tā ka daudz dažādu interesantu lietu mūs sagaida pavisam tuvā nākotnē, bet, nu, var es sāku, jūsu atbalsts ir nepieciešams, jo izmaksas tiešām, viņas ir rakstāmas ap 5 par skaitli, tas nav maziņš, mūsu pašrocība ir nu, tāda, kāda ir. Bet nu, mēs centīsimies izdarīt visu tā, kā ir jāizdara, un nekāda brāķa vai kaut kāds, būs. Ja taisa, jā. Mēs taisam, tad taisam. Jā, jo faktiski tas, es jau atkal atkārtošos, nu, šos raidījumus noskatās 10 tūkstoši cilvēku. Jā. 1-2 eiro. Viss. Mums ilgi nevajadzēs. Nē, vajadzēs. Nē, stāsti par to vienkārši, ka, nu, ja jums šķiet, ka, nu, ko tas viens vai divi, un tik tiešām ir cilvēki, kas ieskaita to eiro vai divus, un mēs saprotam situāciju, mēs zinām, cik ir sarežģīta situācija, mums pašiem ir ģimenēs, un es strādāju, un Mārs strādā, un Silvas strādā, un ņem visādas papildu darbus, kur mēs varam nopelnīt, jo šis kanāls nav vieta, kur mēs pelnam, bet, lai radītu produktu, un lai mēs varētu attīstīties, Nu, tur ieguldījumi te nav, variantu, ja? Te nav variantu. Nu, ja Latvijas televīzija var izdzīvot tikai pateicoties valsts subsīdijām un dotācijai, iedomājieties, Latvijas valsts televīzija, viņa pēc atbalsta vispār nevar pastāvēt. Tad ko mēs varam runāt tādi maziņi, kā mēs lai gan, mēs esam garā lieli, un tas ir pateicoties tieši mūsu skatītājiem. Elementārs piemērs. Ja? Jūs šajā raidījumā, Kaspar, redzat savu stiklu, savu lēcu, ja? Kur es nomiru, nu, tā viņas sauc. Pa puscenu, atvaķil, jā, bet tā puscena jau bija 500 eiro. Jā, Māris ir ļoti labs tajā, ka viņš, nu, mēs nevaram atļauties pirkt jaunāko un dargāko tehniku, kas citreiz ir mērām, ziniet, tie, kas ir saskarušies ar fotoaparātiem, kamerām, tie nav 100 eiro, tie ir 5, 10, 20 tūkstoši, tur ir, tas viss ir ļoti dārgi, bet Māri vienmēr izdodās kaut kur atrast, kaut kādu varbūt izdodās tāpēc, ka ar brāķīti var kaut ko, bet tā mēs visu laiku esam cīnījušies un tā mēs turpināsim cīnīties. Tā ka paldies visiem, kas atbalsta Latvijas Tautas kanāla darbību. Liels jums paldies par to. Un... Nu ko?
Uz tikšanos nākam piekdien. Jā, pagaidām. Un vēl Latvijas tautas kanālā, YouTube kanālā jau ir ievietota filma Ritas Brokas veidotā par onkoloģiju Latvijā. Mēs arī, ja viss ir izdevies, mēs viņu divas dienas esam atpakaļ publicējuši arī mūsu Facebook kanālās. Tā ka noteikti noskatieties, lai zinātu, kādā situācijā pašlaik ir onkoloģija. Ruko! Mhm. Dargie skatītāji, es tikšanos jau kādā no nākšajiem raidījumiem. Nu šito tu saki pēc savām sarunām. Jā. Labi, visu labu un jā, līdz nākamajai piekdienai. A tā, Māri. Tā, tā.